Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas Ventspils filiālē notika seminārs medicīnas māsām un ģimenes ārstiem. Semināra tēma bija klīniskā barošana un tās nozīme pacientu ārstēšanā ar smagām saslimšanām. Rīgas Austrumu Kliniskās universitātes slimnīcas speciālisti pastāstīja par mūsdienīgiem uzturstāvokļu izvērtēšanas principiem, medicīnisko papildu barošanu, kā arī par indikācijām enterālai un parenterālai barošanai. Šodien arī ļoti praktiskā formātā mēs varējām dalīties ar savu pieredzes apmaiņā, ar to, kā notiek Austrumu slimnīcā. Un tajā pašā laikā arī tiešām praktiskā veidā varēja uz mulāžām izmēģināt gan zondas ievades, gan arī tiešām šo dažādu maisījumu pieejas, kā labāk aprūpēt pacientus un kā labāk šo barošanas ievadi veikt veiksmīgāk. Klīnisko barošanu kā medicīnisko aprūpi ir būtiski nodrošināt ne tikai stacionāra, bet arī ambulatoru pacientiem. Vienlaikus Latvijas medicīnas profesionāļiem ir svarīgi veidot vienotu pieeju šajā jautājumā. Situācijas, kad nepieciešama uztura atbalsta nodrošināšana, var būt dažādas. Viena no pamatdiagnozēm ir malnutrīcija, bet malnutrīcija tieši arī nozīmē, ka cilvēks nepietiekami uzņem uzturu, vai cilvēks uzņem uzturu, bet tas neuzsūcas. Arī tādas situācijas var būt, un rezultātā tad cieši viss organisms un cilvēks zaudē svaru. Bet tas var būt, protams, visbiežāk arī kā sekas. Tas var būt pēc dažādām operācijām, kas ir gremošanas traktā. Tas var būt pacientiem pēc insulta. Tas var būt pacientiem ar ļoti smagām zarnu iekaisīgām slimībām. Tad tas var būt arī vienkārši senioriem, ka viņiem ir šis te vājums, ir apetītes trūkums. Īpaša uzmanība tika pievērsta individuāli pielāgotās terapijas nozīmei dažādām pacientu grupām, tostarp cilvēkiem ar rīšanas traucējumiem un pacientiem ar traheostomu. Saulaicīga pacientu stāvokļu un uzturu sistēmas izvērtēšana palīdz samazināt komplikāciju risku un veicināt ātrāku atvesļošanos. Ambulatori šobrīd ir iespēja ģimenes ārstiem, ja viņi pamana savās praksēs, ka pacientiem vai onkoloģijas pacientiem, vai arī vienkārši dēļ kādas citas saslimšanas ir nespēja uzņemt pilnvērtīgu uzturu, tad nosūtīt uz Ziemeļkurzemes reģionālo slimnīcu pie uzturu speciālista, un tad var nokonsultēt un izveidot pieteikumu arī papildus šim medicīniskajam uzturam. Un tālāk es izvērtēju, kāda tipa šī barošana ir nepieciešama, un arī dinamisko novērošanu mēs varam veikt šeit pat Ventspilī. Ļoti viegli ir, it īpaši sākumā stadijās, nepamanīt, kad ir šis svara zudums, un citreiz pat arī priecājās, kad ir kāds nedaudz svars nomests, ja it īpaši sākumā bijis liekais svars. Bet lielākā problēma ir tas, kas pazūd, tā ir muskuļu masa, kas ir galvenie aktīvi audi, kas mūs uztur spēku, kas mūs uztur enerģiju, un arī šis kopumā process ļoti apgrūtina brūču dzīšanu, vai izgulējumu veidošanos, un tādēļ tiešām būtu ļoti jāpavērtē arī nākot pie ģimenes ārsta, ne tikai tā pamat saslimšana, bet kas ir ar ēšanu, cik daudz no porcijas tu apēdi. Tādi vienkārši jautājumi, vai pēdējā mēneša laikā varbūt ir samazinājies svars. Otrs jautājums, varbūt jūs ēdat tikai pusi no porcijas apjoma, jo jau tiešām tāds samazinājums uz pusi rezultēsies ar to, ka šis svars pakāpeniski samazinās. Un dēļ saslimšanas sanāk tā, ātrāk mēs pazaudējam mūsu masu, plus dēļ tā, ka mums nav apetīta, mēs uzņemam mazāk. Un tad ir šie divi faktori, kas veicina to, ka ir bieži vien drastiska vienkārši svara samazināšanās, muskuļu masas zudums, spēka zudums, un tādēļ arī kopumā tiešām tiek ietekmēti dzīšanas procesi. Cilvēks nespēja atveseļoties, un šādam cilvēkam, ja viņš neuzņem pietiekami daudz uzturvielas, tad viņam biežāk saslimt ar jebkuru infekcijas slimību, jebkuru arī pneimoniju, arī vīrusu infekciju. Viņam sliktāk dzīs drūces. Ja viņš dosies uz operāciju, un viņš būs tādā bedrē, ka varētu teikt, ka svars viņam krīt, viņš ir izseicis, tad atveseļošanās pēc operācijas būs daudz ilgāk, arī tur būs komplikācijas. Un tā mēs varam runāt pilnīgi par visu, vai, piemēram, saņem ārstēšanu vēzim, tad ķīmijterapija citreiz pat atceļ, jo ir vairāk blakus efektu. Nevar realizēt šo terapiju tādā apjomā, kā tas būtu vajadzīgs, ja pacients zaudē svaru. Ir svarīgi zināt, ka ir pieejama valsts kompensācija medicīniskās papildbarošanas iegādei. No vienas puses mēs varētu teikt, ka situācija ir ļoti laba, jo tiešām ne visās pat Eiropas valstīs ir apmaksāts tik plašs klāsts. Mums ir apmaksāti tātad gan medicīniskais papildu uzturs, tas, ko cilvēki dzer līdzās tam, ko viņi ēd. Tad ir uzturs, kas ir gremošanas traktā, kas ir vai caur zondi vai caur stomu, un tad arī uzturs vēnā. Un visu šo uzturu pilnīgi
apmaksā valsts arī pacientiem, kas atrodas ārpus slimnīcas, kas atrodas mājās. Noslēgumā speciālisti pārunāja klīniskās barošanas organizēšanu mājas apstākļos, kā arī sadarbības ar ārstiem, dietologiem un medicīnas māsām. Mediķi vienojās, ka saulaicīga pacientu nosūtīšana uz uzturu izvērtēšanu un laba komunikācija starp speciālistiem nodrošina nepārtrauktu ārstēšanu un augstāku medicīniskās aprūpes kvalitāti. Amatu māja Ventspilī nav tikai muzejs. Tā ir vieta, kur senās prasmes joprojām dzīvo. Te līdzās ekspozīcijām darbojās arī īstās meistaru darbnīcas. Var sastapt audējus pie stēlēm, keramiķus pie virpām un redzēt, kā top lietas ar savu stāstu un raksturu. Apmeklētājiem te ir iespēja ne tikai apskatīt, bet arī sajust, kā rodās amatniecība, kas saglabāta paudzēs. Savukārt sestdienās šeit regulāri notiek dažādas meistarklases, kurās ik viens var izmēģināt savus spēkus un radīt ko savu. Mēs pavijām vienā no tām – Pastkartīšu darbnīcā. Iemācīt tas ir viens, bet man liekas, ka vissvarīgākais ir tā kopā būšana. Mēs katrs tur mājās pie datora, jā, to es arī varu iemācīties viena pati un visu to es zinu un varu izdarīt, bet atnākt un būt kopā, parunāties vienkārši tāpat par dzīvi, kā tev šodien klājas vai kā savādāk. Un šis ir tas veids, man likās ļoti interesants, tāds mākslas veids uz tādu gēlu plati, tāda silikona plati, kur var izveidot katrs savu mākslu, un viņi nevar nesanākt, viņi vienmēr sanāks, jo tas ir neatkārtojams, tāpēc tas ir neatkārtojams, katram savs mākslas darbs. Šajā meistarklasē siltās sarunās tapa neatkārtojami mākslas darbi. Darbnīcā sastapām arī turistus no Valmieras, kuri ar interesi izmēģināja šo tehniku un atzina, tas ir gan aizraujoši, gan pārsteidzoši vienkārši. Skatījāmies, kas notiek Ventspilī. Es noteikti gribēju redzēt amatmāju, jo iepriekšējo reizi mēs bijām šeit ar bērniem. Es nezinu, kurā gadā Ventspilī, bet viņi bija maziņi, un tad visiem vajadzēja akvaparku un kuģīti, jēkabu. Mums dēls ir jēkabs. Un tad ir šī tāda skrejienā pa Ventspili, govis un tā. Bet šodien tiešām tā apzināti tieši tās vecās ēkas un arhitektūru un bruģīti tieši tā apzināti paskatījām no rīta tādā saules gaismā. Es uztaisīju pastkarti. Saucās Pastkaršu darbnīca, kuras viņi varētu likt mājās skaisti novietos, un tas būs tāds atmiņas par Ventspili, jo mēs paši esam valmierieši. Izvēle jau bija sievē, ka jānāk šeit kaut ko darīt, un man nekas cits neatlika. Man arī bija kaut kas jāsāk darboties, un neko tādu iepriekš nebija darījis, un tā kā vairāk es tām krāsām spēlējos, vai ne? Vai nu sanāca vai nesanāca, grūti pateikt. Man ļoti patīk olīvu krāsa, jā, vai šī tā, un olīvas vispār mīļš tāds augsts. Un tad kaut ko mēģināja, jā, un citrons arī, jā, tie tādi, teiksim, Itālijas augi. Divas kociņas, ko tu gribētu mājās? Jā, iestādīt citronu koku un olīvu koku. Un tad gribējās arī kaut ko tādu bišķi mazliet savādāku, un tad uztaisīt tādu. Šādas meistarklases ir ne tikai iespēja apgūt jaunas prasmes, bet arī pavadīt laiku patīkamā un iedvesmojošā gaisotnē. Amatu mājā sola. Darbnīcas tēmas regulāri mainīsies, tāpēc vērts sekot līdzi amatu mājas jaunumiem un izvēlēties sev saistošāko darbnīcu. Jā. Pagātne nepazūd. Tā glabājās dokumentos, arhīvos un mūsu pašu ģimenes stāstos. Jautājums tikai, vai mēs protam to atrast. Vien vairāk cilvēku Latvijā pievēršās dzimtes vēstures izpētei. Tā ir vēlme saprast, no kurienes nākam, kas bijuši mūsu senči un kādi notikumi veidojuši mūsu ģimenes stāstu. Un nereti pietiek ar vienu dokumentu vai ierakstu, lai atklātos pavisam negaidītas saknes, vārdi, vietas un likteņi, kas līdz šim bijuši nezināmi. Taču ar ko sākt, kur meklēt un kā nepazust plašai informāciju klāstā? Atbildes uz šiem jautājumiem būs iespēja uzzināt jau 28. martā Galiņciema bibliotēkā, kur viesosies Latvijas Nacionālā arhīva pārstāve Milāna Drugoveiko. Lekcijā tiks skaidrots, kas ir ģenealoģija, kādi dokumenti veido dzimtas izpētes pamatu
un kā praktiski izmantot gan arhīvu materiālus, gan pašu māju izglabātos dokumentus. Tāpat būs iespēja uzzināt, kāpēc tieši Austrum Eiropā dzimta pētniecība bieži vien atklāja sarežģītus un daudzslāņainus stāstus. Šī nav tikai lekcija par dokumentiem, tā ir iespēja tuvāk iepazīt savu dzimtu un iespējams ieraudzīt savu ģimenes stāstu pavisam citā gaismā. Pasākums notiks ciklā Pagātnes pēdas ietvaros, un tajā aicināts piedalīties ik viens interesents. Ieeja bez maksas. Vai zini, cik siltuma patērē tava māja? Tagad to var ērti pārbaudīt. Ventspils siltumas mājaslapā pieejama informācija par katras ēkas siltumenerģijas patēriņu. Ienāc, apskati un salīdzini. Ventspilssiltums.lv sadaļā pakalpojumi. Sestdien 21. martā 11. Jūrmālas parkā notiks daudziem ventspilniekiem iemīļotā sniegpulkstenīšu stādīšanas talka. Aicināti gan lieli, gan mazi papildināt zaļo zonu pie centrālā rotaļu laukuma ar sniegpulkstenītēm. Var ierasties ar saviem stādiem vai tos saņemt uz vietas. Kopumā plānots iestādīt ap 5000 sniegpulkstenīšu, bet ērtākam darbam organizatori aicina līdzi paņemt arī nelielu lāpstu vai dārza lāpstiņu. Ventspils tirgus aicina tirgotājus pieteikties Lieldienu gada tirgumu Zaķa lēciens tirgu. Tas notiks sestdien, 4. aprīlī no 8:00 līdz pat 15:00. Tirgotājs aicina ar Lieldienu tematikai un pavasaram atbilstošu piedāvājumu. Svētku gardumu, mājas labumu, mājas pīrāgu, kūpinājumu, sieras saldumu, medus un citi svētku galda produkti. Amatnieku darinājumu un Lieldienu dekoru, dāvanas un īpaši pavasara piedāvājumi. Pieteikties var rakstot uz tirgus@ventspils.lv vai zvanot pa tālruņa numuru 265 143 25.